Lava, Anta, atceries, mums rādījumos, mēs esam taisījuši burbuļus, lielus. Es atceros. Kā tev patīk burbuļi? Nē, normāli patīk. Un jums, bērni, jums patīk, ka burbuļus pūs? Atceries, mēs esam pūtuši gan mazas, gan lielas burbuļus, jā? Ja? Bet kas tev visvairāk, varbūt, nepatīk burbuļu pūšanā? Ir varbūt kaut kas? Jā, man nepatīk tas, ka... Man dažreiz es uzpūšu un viņš uzreiz... Un viņš uzreiz saplīst, un ne jā. Tik šausmīgi. Tu uzpūti smuku burbuli, viņš uzreiz saplīst, vai ne? Jā. Tas ir šausmīgi. Un ziniet ko? Es nesen atradu internetā eksperimentu, kā var uztaisīt burbuļus, kas uzreiz nepārplīst. Oho. Gribat redzēt? Jā! Aiziet, aiziet. Un tam mums būs vajadzīgi interesantas lietas. Mums būs vajadzīgs patiesībā... Ziniet, kas tas tāds ir? Pareizi, tas ir kompaktdisks. Mums būs vajadzīgs pavisam šāds parasts kompaktdisks, un mums viņam, redziet, viņam te virsū parasti ir kaut kas uzzīmēts vai uzkrāts. Jā, tā ir. Un mums vajag mājās ar nazīti to visu noskrāpēt, not, lai paliek... Pals jau ir to izdarījis. Jā, redz, lai paliek šitāds te caurspīdīgs. Un vēl mums būs vajadzīga vainu svecīte vai tāds mazs liesmas pūtējs. Jā. Es paņemšu liesmas pūtēju, lai ātrāk sanāk. Mēs iededzināsim mūsu liesmiņu, un tad to liesmiņu vainu virs svecītes šitā vai šitā, viņu vajag pū, viņu vajag sildīt to disku. To visu, to vietu. Jā, to vienu vietiņu sildu, jā, skatāmies. Jā, es sildu, pagaidi. Oho, redzējāt? Super! Apskaties. Apskaties, un vispār neplīst, apskaties kāds kolosāls, vai nav forši, ne? Vēlreiz gribat, jā? Jā! Vēlreiz viņu vajag sildīt, un jo platāk viņa tā sildīs, jo tas burbulis būs lielāks. Un tad ir tādā vienā brīdī, kad tā jau, vieta, jau ko mēs sildam, viņa jau sāk tā kā tecēt, jā? Ā, jā. Redzējāt? Varbūt kāds no bērniem grib pamēģināt uzpūst? Kuram ir stipras plaušas? Vai kādu, kuram ir stipras plaušas? Nu, rekupuvis nāc šur, tev izskatās būs kārtīgi. Kā tev sauc? Fredijs. Zini, kas mums ar Fredija vienādi krekli ir? O, jums ar Fredija vienādi krekli. Tā, Fredija, gribu es tev iemācīšu, kā pūš šo burbulu? Es tev teikšu tā sildam. Es tev teikšu, kad ievelc gaisu un pieliec pie mutes un pūt, jā? Nu, velc gaisu iekšā? Maziņš, bet sanāc, jā. Arī jūs varat mājās mēģināt 10 dažādos veidos, kā izmantot interesanti kompaktdisku un uzpūst no viņa, jā? Tieši tā, nu īsta māksla, īsta. Es vēl vienu reizi pamēģināšu, es tomēr to arī gribu, jā? Nu vēl ciekšā kaut kārtīgi, aiziet! Wow, labais!